Izstāde līdzās ideālam ir spoguļotās sabiedrībai, kurā mākslinieks savus darbus radīs un personību atstātās laikmeta zīmes turpina skatītāju uzrunāt cauri gadiem. Vairāk nekā 50 mākslas darbus radījuši 29 mākslinieki. Tos rūpīgā atlasē izstādē kultūrvietā Ola Foundation no dažādām kolekcijām izvēlējušās kuratoris Ilze Pīlēn un Sandra Krastiņa. Kas notiek ar mūsu ideāliem? Kā šajā brīdī, Ukrainas kara kontekstā, kā mainās mūsu ideāli vai nemainās? Vai ne? Un kā par to runā māksla? Un kā par to ir māksla runājusi ne tieši šobrīd, bet arī kaut kādus gadus atpakaļ? Trauksme, kara klātbūtne. Ja? Tas ir jebkurā laikā, un jebkurā laikā mākslā par to runā. Un tas mijās. Ainava, sieviete, bērns, ieroči, mākslinieka, emocijas. Milda ir mūsu skaistākais tēls, domāju, ideāls, ap kuru tad grozās visas pārējās lietas mums apkārt. Darbu izkārtojums telpā ir kā saruna ar skatītāju, un reizē sarunājas arī paši mākslas darbi, par dabas, sievietes un arī laika ideāliem. Man ir vairāk tādi emocionāli ļoti tuvi darbi, tas noteikti ir šis lielais akvarēls Kristapam Ģelzim, jau dēļ tā savu formāta un sievietes tēla. Nākamais ir Ģirta Muižnieka zirdziņš, jeb debesis, kā saucās šis darbs. 2010. Gads bija tāda izstāde sava istaba. Šeit man gribējās, ka tā sieviete ir tāda pirmais stāsts būtu varbūt, ka šeit ir visas trofejas viņa tā skaitā. Bet uz viņu paskatoties ir skaidrs, ka viņa pati ir medniece. Tā ir mūsdienu Amazone. Darbs saucās no austrumiem, no rietumiem. Tātad ideālās pasaules nav. Ja mēs esam vienā pusē un veidojam savu attēlu vai ņemam informāciju, un to pašu attēlu, burtiski to pašu cilvēku figūru, apsviež negatīvā, tā informācija ir pilnīgi cita. Vai šodien vispār ir iespējama ideāla cilvēka esība? Arī šodienas mākslinieks meklē ideālus. Senāk tapušiem mākslas darbiem blakus izstādīt arī mākslinieku darbi, kas tapuši īpaši izstādē. Negājām ne pie viena mākslinieka, kuram tā tēma jau mākslā neeksistētu. Nu, piemēram, Latvijas ainava Andrim Eglītim, tā ir viņa tēma. Anna Āboli veido mums visiem zināmās pasakas, Sarkangalvija, Dusošā princese un Nāriņa, tikai viņa pagriež nobeigumu. Nāriņa noslīcina princi, jo viņa ir tik vīlusies. Mākslas un kultūras telpā skatāma arī tēlnieces Olga Šilovas fotoizstāde Sāpņu kalendārs. Viņa parāda sievietes skaistumu dažādos laikmetos un kultūrās. Saistoša ir arī izstāde Relikvijas 80. Kultūras plakāts. Ilze Strenga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.